Čau! Mani sauc Laura, un es studēju uzņēmējdarbības loģistiku prestižākajā biznesa izglītības iestādē Latvijā, RTU, inženierekonomikas un vadības fakultātē. Loģistikas virzienu raksturo dinamiskas studijas un darba vide, unikāla problēmu situāciju risinājumi, plānošana, koordinēšana un nemitīga nozares attīstība. Tavā dzīvē ir pienācis brīdis izvēlēties studiju virzienu, bet esi neziņā? Baidies kļūdīties? Arī es savu studiju programmu izvēlējos tikai pēc 12. Klases vasarā. Un šobrīd varu teikt, ka esmu ļoti apmierināta ar savu izvēli, jo loģistikas studijas sniedz neierobežotas iespējas nākotnē. Agrāk domāju, ka loģistika tas ir tikai par kravas mašīnām. Bet nu varu jums apgalvot, tā noteikti nav. Un šī nozara ir piemērota arī meitenēm. Starptautiski ir atzīts, ka es studēju Baltijas inovatīvākajā fakultātē. Tā ir vairāk nekā 23 tūkstoši absolventu un 95% nodarbinātība pēc studijām. Mūsu pasniedzēji ir savas jomas eksperti, tāpēc ikdienā saņem daudz padomus, balstoties uz dzīves situācijām. Studijas ir daudzpusīgas, priekšmets sniedz ieskatu dažādās jomās. Arī toreiz esi skatījies uz loģistikas procesiem noliktavā vai ikdienā un domājis, ka tieši tu tos varētu koordinēt? Šī ir tava iespēja. Latvija atrodas geogrāfiski izdevīgā vietā, kas paver plašas iespējas nozares attīstībai. Šī profesija ir arī starptautiski pieprasīta, un tas sniedz iespēju strādāt starptautiskā vidē un uzņēmumos, kā arī jau studiju laikā doties apmaiņas programmās un praksē ārzemēs. Ikdienā nāksies meklēt risinājumus dažādām dzīves situācijām, tāpēc neslīgs rutīnā, vai vienveidībā. Ceru, ka arī tu drīz sajūtīsi šo brīnišķīgo sajūtu, kad saproti, jā, šis ir man. Novēlu attīstīties un pilnveidoties, izbaudīt starptautisko pieredzi un iedvesmoties nākotnē. Es esmu Laura Gaugare, un arī tu vēlēsi studēt uzņēmējdarbības loģistiku un tev ir radušies vēl kādi jautājumi, gaidīšu ziņu sociālajos tīklos. Paldies!